Visā Francijā demonstranti atkal izgājuši ielās protestējot pret valsts prezidenta virzīto pensiju reformu, kas paredz palielināt pensionēšanās vecumu no 62 uz 64 gadiem. Šī ir jau 10. Lielā demonstrācija kopš gada sākuma. Parīzē atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ilze Nagla un Ivo Žepickis. Sveiki, Ilze! Lai gan reforma pagājušajā nedēļā jau ir apstiprināta, protesti notiek vēl ar vien. Kur tu tieši šobrīd atrodies un kas tev notiek aiz muguras? Sveiki, Anna, sveicināti skatītāji. Šobrīd aiz muguras ir liels gājiens, liela demonstrācija, ko arotbiedrības te rīko. Tas sākās Republikas laukumā pirms pāris stundām un tagad iet uz Nāciju laukumu. Tiešām cilvēki ir ļoti daudz un jāteic arī paralēli šai te lielajai demonstrācijai notiek arī spontāni mazāki protesti. Tev taisnība, pensiju reforma ir pieņemta, bet Francijas valdība to izdarīja apējot balsojumu parlamentā, ko konstitūcija teorētiski viņiem atļauj, bet ir, protams, palicis vēl viens pēdējais politiskais šķērslis – Francijas konstitucionālā padome. Bet te protestētāji, ar kuriem es runāju, teica, ka tas nekas, pensiju likums ir jāceļ, liepkuru likumu var atsaukt, un tāpēc arī streiki un protesti turpināsies. Pēc šīs te reformas mēs zinām, ka pensionēšanās vecums Francijā būtu 64 gadi, un ar visu to tas ir mazāks nekā blakus valstīs. Piemēram, Vācijā ir 67, Beļģijā, Spānijā, Itālijā arī būs 67 gadi. Un tāpēc es pirms dažiem protestētājiem pirms demonstrācijas vēl vaicāju, kā viņi raugās uz to, ka citur pensionēšanās vecums ir krietni lielāks nekā Francijā, un cik ilgi var turpināties šie protesti. Paklausīsimies, lūdzu. It's not because it's worse in other countries. Tāpēc, ka citās valstīs ir sliktāk, nenozīmē, ka mums arī tā vajadzētu darīt. Mēs zinām, ka darba un dzīves apstākļi šajās valstīs nabadzīgajiem cilvēkiem ir drausmīgi, ka daudz cilvēku sasniedz vecumu, kad viņiem vajadzētu būt tiesībām atpūsties, bet viņiem jāstrādā divos, trīs darbos un sliktos apstākļos. Mēs to negribam Francijā. Ja mēs padosimies tagad, viņi ies vēl tālāk, jo tāds ir plāns. Tas ir par daudz cilvēkiem, kuri veic fiziski smagu darbu. Mums žēl citas valstis. Viņiem arī jācīnās tāpat, kā mēs cīnāmies. Tas ir skaists kostīms, tas ir cietumnieka kostīms. Es esmu šīs reformas cietumnieks. Un cik ilgi tas var turpināties? Es nezinu. Mani tas neuztrauc. Mēs esam šeit, mēs būsim te katru dienu. Protams, ir saprotams, jo Francijas prezidenti tiešām ir spēlējušies ar pensionēšanās vecumu. Piemēram, tā 2012. Gadā, kā tādu priekšvēlēšanu gājienu, toreizējais Francijas prezidents François Hollande samazināja pensionēšanās vecumu no 62 atpakaļ uz 60 gadiem. Bet jāteic, ka franču neapmierinātība šeit ir lielāka nekā tikai nepatika pret pensiju reformu. Un to arī var labi redzēt uz plakātiem. Šeit ir daudz karikatūru par Francijas prezidentu Emmanuel Macron. Bet jāteic, ka Francijas iekšlietu ministrs ir teicis, ka šodien vardarbība varētu pieaugt un tas varētu arī pabojāt šīs te visā valstī plānotās demonstrācijas. Kas, kā tas notiks un vai tas patiešām piepildīsies, to tad varbūt vairāk zināsim jau panorāmā. Anda?